Jauni pirmo gadu ar Ventspils pilsētas domas atbalstu Ventspils jaunredzes namā norit bērnu atpūtas un interešu nometne vasariņu. Nometnē ir bērni vecumā pirmsskolas izglītības iestāde, kas šogad pabeidz un rudenī turpinās skolu, skolas gaidus. Un skolas vecuma bērni tie, kas ir no 1. Līdz 4. Klasītei. Šogad ir pirmais gads, kad mēs rīkojam divas nometnes, jo bērnu atsaucība ir tik liela, ka mēs vienā nometnē nespējam uzņemt visus interesantus. Nometnes rīkotāji ir parūpējušies par to, lai nometnes programma būtu piesātināta un interesanta jebkuru vecuma bērnam. Nodarbības notiek ne tikai jaunredzes nama telpās. Bērni dodas ekskursijās, piedalās labdarības pasākumos, dodas pārgājienos, tādējādi iepazīstoties ar savas dzimtās pilsētas vēsturi, geogrāfiju un tradīcijām. Man patīk tas, ka uz visādām nodarbībām mēs ejam. Uz kino, uz Bīvdavas muzeju, uz muiku. Mēs braucam ekskursijās, pagājušajā gadā es atcerējos, ka mēs braucām uz dino parku, tad dinozauru parku, un tad visur, kur ejam. Mēs bijām ar mazbānīti braukt, bet tad mēs staigājām vēl arī gar Ventmalu, un mēs braucām ar Hercogu Jēkabu vēl, tad mēs bijām uz Pludmali vēl. Vasaras nometnes programma ir pārdomāta tā, lai bērnos veicinātu ne tikai intelektuālo izaugsmi. Ikdienu zināmi laika brīži veltīt arī sportam. Ļoti bērniem patīk fiziskās aktivitātes. Mūsu lieli draugi ir ielu vingrotāji un ļoti bērniem patīk sporta sacensības. Nodarbības vasaras nometnē ilgst katru dienu no 8 rītā līdz 5 pēcpusdienā. Un tas lieliski sakrīt ar vecāku darba laiku, jo viņiem ir ļoti svarīgi, lai viņa aizņemtības laikā būtu kāds, kas atvesas pieskatīt. Katru dienu sākas ar rīta rosmi. Tā palīdzot bērns uzmundrināt, tāpat tiek pārrunāti dienas gaitā gaidamai notikumi un pacelti karogi. Vasariņā to ir divi – Ventspils pilsētas karogs un grupas Magonītes karogs, kur bērni ir izgatavojuši pašu rokām. Piektdien nometnē viesojās Ventspils stikla pūtēja Andrejs un Artūrs. Meistari bērniem pastāstījumi parādīja, kā darboties ar stiklu, un bērni varēja paši iesties īsti stikla pūtēja arodā. Turklāt visa pasākuma laikā viesi arī vadīja aizraujošu Viktorīnu. Par pareizām atbildēm bērni saņem pārsteiguma balvas. Pēc radošajām nodarbēm ar stiklu bērni devās uz Ventspils muitu, kur muitas darbinieki bija sarūpējuši aizraujošu ekskursiju un iepazīstināja ar muitnieku ikdienas darbu. Tāpat nometnes programmā ir paredzēta muzeja un bibliotēka apmeklēšana, viesošanās Kurzemes demo centrā, Ventspils augstāju tehnoloģiju parkā, kā arī aktīva Ventspils jaunredzes nama piedāvāto izglītības un atpūtas iespēju izmantošanu. Mums ir ļoti lieliski iespēja izmantot jaunredzes namu. Gan visu aprīkojumu. Šogad mums ir atremontēta autotrase, un nākamajā nedēļā mēs ar bērniem mačosimies un sacensības rīkosim autotrasē. Strādāsim ar rokdarbiem, atkārtosim un ievērosim noteikumus pagalmā, brauksim velotrases, aktīvi darbosimies kino video studijā. Esam arī paciemojušies radio SVH studijā un paši savu džinglu iestudējuši. Tādas nodarbošanās bērniem ļoti patīk, un viņi ir atvērti uz pilnīgi visām nodarbībām. Nometnes pedagogi lielu uzmanību pievērš ne tikai bērnu izglītošanai, bet arī palīdz viņiem attīstīt komunikācijas prasmes. Tā esot bērniem ne tikai kā skolotājs, bet arī kā draugs. Pedagogam jābūt gan kā psihologam, gan kā mammai, gan kā skolotājam. Maziem bērniem ir ko pamācīties no lielajiem, un lielie bērni atkal rāda savu paraugu mazajiem pozitīvā ziņā, un nometnē ir interesanti strādāt. Mūsdienās, kad bērni lielu daļu savu brīvā laika pavada pie datoriem, planšetēm vai vietāluņiem, ir ļoti svarīgi parādīt, ka ir arī citas daudz interesantākas nodarbes. Īpaši vasaras laikā, jo tieši gada siltākajā gadlaikā bērniem ir īpaši daudz brīva laika, ko var pavadīt ļoti liederīgi un piepildīti.